Labrīt, Latvija! Mēs turpinām par veselību. Mēs turpinām gan par veselības budžetu, gan arī par to, kā mēs paši gal galā varam sākt rūpēties par sevi, lai tas dakteris būtu nu, tālāk un tālāk, un viņam būtu jāzvana pēc iespējas mazāk. Ārstu biedrības prezidents Pēters Apiņš studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. 12,5 miljoni. Tas ir tas cipars, kas šobrīd figurē, ar kādu nāksies samazināt mums veselības budžetu. Jūs ticat Valdim Dombrovskim, ņemot vērā to, ka tomēr deklarācijā tik rakstīts, ka budžets paliks tās pats? Es ticu Valdim Dombrovskim. Pagājušo gadu viņš mums teica, ka viņš mums atdos 25 miljonus, viņš mums atdod 26,2. Personīgi Valdim Dombrovskim es ticu. Tas, kas ir attiecās uz 12,34 miljoniem, to, ko mums noņēma, nu, patiesībā tā bija nauda, ko no sociālās pilvena mēs tērējām pamatfunkciju pildīšanai, un līdz ar to mūsu aizdevēji īsti neticēja mūsu labajiem nodomiem. Tas, ka mums ir sāpīga šī nauda ļoti, es domāju, ka Valdim Dombrovskim vajadzēs gaidīt nevis, teiksim, rudeni, lai budžetu pārmaiedot, bet viņam vajadzēs to darīt jau ātrāk, jo tagad pašlaik tas budžets mazliet sāk izskatīties pēc budžeta 11 mēnešu griezumam, nevis 12 mēnešiem. Īpaši tā problēma ir tādēļ, ka palielinot minimālo PVN, tas, kas bija 10 uz 12, mēs zaudējām apmēram 4 miljonus zālēm, medicīnas ierīcēm, visām medicīnas precēm, tos tādām kā plāksteriem, stentiem, visādām pārliešanas sistēmām un tā tālāk. Un apmēram mēs vēl kādu miljonu zaudējumu uz elektrību. Tātad kopējais zaudējums medicīnai šobrīd ir gandrīz 18 miljoni. Tas ir par daudz pat tādā kontekstā, ka mēs tiešām domājam, ka mēs dabūsim atpakaļ viņu. Jūs tādā ziņā esat optimists? Es esmu patiesībā optimists. Kur vēl medicīnas budžets varētu piesaistīt naudu? Proti nevis varbūt no kaut kādiem sponsoriem, bet nu, kaut vai apliekot lielāku akcijas tabaku, alkoholu. Jūs esat ierosinājis pat arī neveselīgai pārtikai. Jā, es domāju, ka tas viss būtu labi, bet tas viss nonāks kopējā valsts budžetā. Tas nav tā, ka tas nāks tūlīt veselībai. Man jau patiktu aplausi. Diez vai tas tā izdosies, Latvijas budžets tiek mazliet savādāk gatavots. Protams, jūs to visu varētu šādas jautājumus uzdot Kungam, nevis man, jo viņš sastāda budžetu, bet es domāju, ka tas ir mērķis, lai cīnītos pret neveselīgas pārtikas lietošanu, īpaši saldinātie dzērieni, īpaši teiksim sāls, un no tām kaitīgām lietām ļoti, ļoti esmu par akcijas nodokļu celšanu tabakai, bet tas viss aizies valsts kopējā budžetā. Vienu soli jau mēs paspērām uz priekšu, mēs dabījām saldinātos dzērienus arā no skolām. Nu, tas lobijs ir ļoti spēcīgs. Ne tikai pasaulē, bet arī pietiekam daudz jau šobrīd Latvijā. Nu, viņams nezvēna, sakāp kungs, nedariet muļķības. Katrā ziņā pagājušo reizi, tikai mēs dabūjām ārā no skolām, tad ieradās Madeleine Albright, lai pastāstītu Latvijai, ka Latvija rīkojās nepareizi. Viņi mums skaidroja, Latvija tam nepiekrita, Latvija izņēma no skolām, un kā domino efekts pa visu Eiropu aizgāja no skolām laukā Coca-Cola un Pepsi-Cola. Nu, es ceru, ka šoreiz, kad ja mēs ķersimies klāt un riktīgi apliksim ar akcijas vai izņemsim pilnīgi laukā jebkādu šādu saldināto dzērienu reklāmas iespējas, jo tad ir mirklī, ka jingle bells skan un rāda Coca-Cola. Tas ir ļoti atstāja iespaidus to mazo bērniņu, kurš domā, jā, ļoti labi to Coca-Cola dzert Ziemassvētku vecītes, Coca-Cola saistās kopā, tāds labs emocijas. Nu, to vajadzētu pilnīgi izņemt. Ja mums tas izdosies, es domāju, ka ieradīsies daudz nopietnāk tēvoči nekā Madeleine Albright, piemēram. Es domāju, pat Latvijā varētu pieļaut karu pieteikt to šādām lietām. Ja runājam vēl par šo te neveselīgumu produktu, kam vēl? Sāls, cukurs? Nu, visvairāk patiesībā tas nozīmē vēl trešā lieta, kas ir jau vairākos Amerikas štatos, tā ir saucamā hidrolizētie tauki. Tas ir mākslīgi tauki, kas ir izveidot, tā kā jūs iedomājaties, piemēram, šokolādes konfektīti, tad tur pa vidi tāda balta kārtiņa, piemēram, kas saķepina to kopā, vai ka mēs iedomājamies lielu hamburgeru, viņš ir tāds mīksts un tāds taukains, vai ne, tie hidrolizēti tauki. Nu, tad lielā pasaules daļā valstu sāk jau cīnīties pret šo lietu, kas patiesībā ir onkogēna.
Tas latviski lūdzu. Nu, varētu draudēt ar vēzi. Draudēt ar vēzi. Jā, nu, ir tāds diezgan strikti pierādījumi tam, ka pārlieku hidrolizēto vai mākslīgo tauku lietošanu ir, teiksim, viņi varētu kaut kādā mērā stimulēt vēzi. Kā viņus apzīmē uz produktu paciņām, tajā notācijā? Pagaidām viņus neapzīmē, mums vispār grūti, viņus, ja viņus Kolsā, apzīmē. Tā, mēs viņus ēdām principā ne, nezinot, ziniet, ne? Patiesībā, ja jūs, es nevaru izlasīt to, kas vispār ir rakstīts uz paciņām. Tā viena no tām lietām būtu, ka visas šīs lietas, pa pirmais solis, ja nevar, varbūt neuzlikt akcijas, bet pirmais solis ir lieliem burtiem uzrakstīt. Šajā maizītē ir 2 grami sāls, ja tu gribi, lai tev būtu hipertonija ēd šo, vai otrādi zaļiem burtiem uzrakstīt šajā maizītē sāls nav, ja tu vēlies dzīvot ilgu un labu mūžu, ēd šo ar zaļo zīmīti. Tādai vajadzētu būt tai pirmais solim, tad cilvēkam ļaut lieliem burtiem iepazīties, cik daudz cukuru, sāls, dažādi cits vērtīgas vai nevērtīgas lietas viņš uzņem. Tā kā uz cigaršu paciņā. Pietiekam uzstāvēt vizuāli redz un var bez brilles salasīt. Par priecīgām lietām. Šodien krievu ķirurgu Nikolai Pirogovu dzimšanas dienā atklāt plāksni. Daudz man prāk, kas tas ir pa vīru, ko viņš ir darījis Latvijā? Šodien mums ir Pirogovam 200 gadi. Nikolais Pirogovs ir viens no izcilākajiem krievu ķirurgiem, viņš ir ikona, viņš apmēram tādā pašā veidā ir nozīmīgs visai Krievijas medicīnai, kā mēs, piemēram, sakam Paulu Stradiņu latviešu medicīnai. Viņš ir ļoti daudz ko teicis un rakstījis, bet es domāju, ka šobrīd viņam pieraksta visu Krievijas medicīnas filosofiju. Viņš 1835. Gadā brauca mājās no kara Garibaldī. Viņš bija aizķērās Latvijā. Jā, dabūja divainā kārtā tīfu, aizķērās Latvijā uz vienu mēnesi mazliet ilgāk, iemīlējās un sāk operēt šeit. Un Rīgā viņš ir veicis, piemēram, pirmo deguna plastiku pasaulē vienam sanitāram, sifilītiķim, piešu uztaisīja jaunu degunu. Tā ir unikāla operācija. Pēc tam viņš daudzkārt bija Latvijā, jo viņš bija Tērbats universitātes ķirurģijas profesors. Tajā laikā Tērbats universitāte bija viena no pasaules progresīvākām augstskolām un Pirogovs vadīja Tērbats universitātes ķirurģijas klīniku. Visi tie latviešu ārsti, kas tajā laikā sāka savas studijas un kļuva pa mūsu medicīnas pirmstāviem, ir mācījušies Tērbatā. Tā būtība ir tāda. Mēs cienam, mīlam, atzīstam Krievijas kultūru, izglītību, zinātni, mākslu. Tā ir mūsu attieksme pret mūsu lielo kaimiņu, kuram ir bijis liela ietekme. Un šodien mēs kopā Krievijas vēstniecību, mūsu ministrs atklās šo plāksni ātrās palīdzības stacijā. Kāpēc ātrā palīdzības stacijā? Nu, vienkārši ātrā palīdzība tagad atrodas bijušā kara hospitāļa teritorijā. Un mēs neviens nevaram pateikt, kur tieši atradās tā baraka. Operācijas zāle. Jā, toreiz barakā, kur nu Pirogovs to degunu šuva. Nu, to mēs vairs nevaram ne pēc kādiem dokumentiem pateikt, bet mēs varam teikt, viņi atradās tur, kur šobrīd brauc mūsu jaunās mukās ātrās palīdzības mašīnas. Kolosā. Šī plāksne, tas viss ir ļoti skaists, bet runāt kontekstā ar Krieviju. Jūs pieminējāt cieņu Krievijas zinātnē kultūrai. Mums ir kaut kāda saikne šobrīd vēl ar Krieviju, vismaz zinātnes līmenī. Mums ir ļoti laba saiknes ar Krieviju. Mums ir ļoti, ļoti laba saiknes ar Krieviju, un tas vienkārši vairāk jāstāst. Un, varbūt tas vairāk jāstāst gan mūsu pusē, gan tai pusē. Es domāju, ka ļoti bieži Latvijas zinātnieki aizstāv, piemēram, disertācijas Krievijā līdz šim brīdim. Mūsu cilvēki joprojām daudz publicējas ļoti, ļoti labajos Krievijas žurnālos. Pie reizes es gribētu teikt, ka plāksni atklāja tomēr Krievijas zinātņu akadēmijas īstenais loceklis Viktors Kalnbergs. Viņš ir Krievijas zinātņu akadēmijas, arī Latvijas, protams, bet nu tā, šodien atklāja Krievijas zinātņu akadēmijas īstenais loceklis Viktors Kalnbergs. Jā, vēl pavisam pēdējais jautājums, pavisam īsi, ņemot vērā to, kāda situācija šobrīd medicīnā, ņemot vērā to, kādās krāsās krāsojas budžets, jūs varat šobrīd pateikt, cik, nu, piemēram, pēdējā pusgada laikā ir izbraukuši medicīnas darbinieki no Latvijas strādāt citur. Sākot ar medicīnas māsām, beidzot ar daktariem. Nē, es varu atbildēt, es nedrīkst neko teikt par medicīnas māsām, tādēļ, ka man nav tieši tik labi dati, man nav. Par ārstiem es, protams, zinu, ka pagājušo gadu mums izbrauca pāri pa 200 kolēģi, un šogad tas skaidrs ir ievēroja mazāks. Viņš ir tuvojās kādiem 170-180, kas ir šogad aizbraukuši, bet tas jautājums jau ir, kā ir arī pirmie parādījušies. Kas brauc atpakaļ? Brauc atpakaļ, mums, piemēram, Liepājā parādās kolēģi atpakaļ. Es patiesībā ceru, ka Polijas situācija, ka Polijā atgriežās šie kolēģi ar jaunām zināšanām, ar jaunu pieredzi. Piedzīvosim arī mēs. Ka mēs arī piedzīvosim.
Ļoti labi. Medicīnā bezdarbs nedraud. Vismaz daktori. Nē, medicīnā nebūs bezdarbs. Paldies, Sapiņkungs, ka atnācāt šajā rītā. Pēters Sapiņs bija šajā studijā. Mēs turpinām ar ziņām.